Re, viss ēters ir te! Bauskas novadā asfalta bedru lapīšanai paredzēts iztērēt 72% no visa ceļu ikdienas uzturēšanai pieejamā finansējuma, tomēr problēma tas neatrisināšot. Ielas ar katru gadu kļūst arvien bedrainākas, bet autovadītāji neapmierinātāki, un skaidro Zemgales kolēģi. Bauskas pilsētā pašvaldības pārziņā ir gandrīz 36 km ielu un gandrīz visas tās klāj neskaitāmas bedras un bedrītes. Ir parādījušās diezgan agri, jā, un, nu, vidē daudz. Traucē braukt vai netraucē? Nu, protams, kad labāk, ka būtu, ka nebūtu viņas, bet es jau var saprat, nevar jau, teiksim, šādi viņas pazust uzreiz. Iemesls, kāpēc katru gadu pavasars sāks ar autovadītāju pukošanos par bedrainajām ielām, esot gaužām vienkārši, jo ielai ilgāk nav bijis kārtīgāks remonts, jo vairāk to ietekmē nelabvēlīgie ziemas apstākļi. Asfalts jau ir sevi nolietojis, mums pārsvarā ir tīklojums uz asfaltu, un katras mašīnas braukšana plus mīnus grādi, tātad grādi, tas viss rada arī šo papildus bedru veidošanos. Ielās, kur automašīna plūsma ir visintensīvākā, tā saucamās avārijas bedras jau aizlāpītas. Vienas bedras aiztaisīšanas izmaksas esot ap 50 eiro, un pašreiz Bauskāšiem nolūkam jau iztērēti gandrīz 3200 eiro. Vēl 45 000 eiro Bauskas pilsētā bedrēs tikšot guldīti vēlāk, kad vidējā gaisa temperatūra sasniegs plus 5 grādu atzīmi. Bet nu, tā lāpīšana jau ilgi, tad viņā neko nedod arī tu, uz kādu brīdi viņu salāpa, bet tāpat viņa izsa to bedri. Bet, nu, naudas jau nav valstī ceļiem. Vajadzētu jau pa jaunu izstaisīt, man liekas, labotos ceļus, nevis ar tādu bedrīšu lāpīšanu. Nepieciešamība pēc rekonstrukcijas vai vismaz pilnīgas virskārtas atjaunošanas esot vismaz 10 ielām, bet kārtīgus remontdarbus šovasar piedzīvošot vien divas. Vēl bēdīgāka situācija ir novada pagastos, kur bedras ir krietni lielākas un dziļākas. Visticamāk gan pagastu ļaudīm nāksies gaidīt, kad sāksies masveida bedrīšu lāpīšana, kam Bauskas novada pagastos atvēlēti gandrīz 116 000 eiro. Jo augstā asfalta masa ir dārgāka nekā siltais asfalts, un pašlaik mēs tikai aizveram tās bedres, kas ir tiešām bīstamas satiksmē. Situācija, ka tojoties pavasarim līdz ar sniegu no ielām nokūst arī asfalts, vērojam arī citās Zemgales pilsētās un novados. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.